Kāds ticējums vēsti, ja bērziem lapas krīt no apakšas, tad ziemā būs dziļš sniegs. Nu, protams, tiem ticējumiem, nu kā, nu kur reizi īsti jau nevar ticēt, bet nu, prognoze ziemai arī vēl nav skaidrs. Mēs varam aplūkot tikai vēsturiski, kā tad ir Latvijā bijusi situācija ar pirmo sniegu. Un visagrāk, pirmais sniegs Latvijā ir uzsnidis 1973. Gadā, jau 23. septembrī. Un togad Rēzeknē sniegas segas biezums sasniedz 3 cm. 2003. Gadā, piemēram, 27. Oktobrī Rīgā sniegas segas biezums sasniedza 39 cm, un tas ir biezākais sniegs, kāds Latvijā jebkad oktobrī ir novērots, un kā arī mēs varam redzēt pēc datiem, visbiežāk Latvijā pirmais sniegs uzsniega ap 15. Oktobri, oktobra vidū. Nu, šogad esam nedaudz aizkavējušies, bet nu, prognozēs sniegs jau arī ir parādījies, un nedēļas nogalē nu, jau pie stūris vajadzēs būt krietni uzmanīgākiem, jo mēs sagaidīsim gan slapju sniegu, gan sniegu. Sniega kārta gan būtiski vēl neveidosies, jo zeme ir pārāk silta un sniegs ātri nokusīs, bet tā kā naktī uz svētdienu ir gaidāms arī sals, tad uz atsevišķiem ceļu posmiem var veidoties aplidojums, un nu jau ir laiks sākt domāt par ziemas riepām. Bet ja runājam par to, kas mūs vēl sagaida tuvākajās dienās, tad tās vēl aizvērtēs bez pārāk lielām izmaiņām. Šodien debesis brīžiem skaidrosies, uzspīdēs saule un īslaicīgu lietu sagaidīsim tikai dažviet Latvijā. Gaisa temperatūra būs plus 8, plus 12 grādu robežās, dažviet Kurzemē gaisa iesils līdz plus 13 grādiem. Vējš šodien būs lēns līdz mērens, pūtīs no rietumu puses, bet turmākajās dienās tas arvien pieņemsies spēkā. Rīgā savukārt šī diena aizvērtēs bez būtiskiem nokrišņiem un gaisa temperatūra būs ap plus 10, plus 11 grādiem, bet kā jau minēja, tad prognozes liecina, ka tuvojoties novembra sākumam, laikapstākļi kļūs dinamiskāki, pastiprināsies, vējš daudz vietlīs un nedēļas nogalē sagaidīsim arī pirmo sniegu.